Domes priekšsēdētājs ir atbildīgs par finanšu vadību pašvaldībā, un Aleksandrs Bartaševičs to darīs slikti. Tā vērtē ministrijā, kur jau nedēļām ilgi turpinās sarakstas ar pašvaldību, un kopš pēdējās tās atbildes pieņemts lēmums uzsākt mēra atstādināšanas procesu. Varam saskata likuma pārkāpumu, apzinātu rīcību, jeb rīcības neesamību, kas ir radījis smagas finanšu sekas. Ministrs kritizē mēru arī maldināšanā. Mēs arī šeit saskatām vēlmi vilkt laiku, daļēji sniegt atbildes vai kaut kādā veidā izvairīties no tieši atbildes sniegšanas. Proti, kā akcentēts arī finanšu ministrijā, pašvaldības budžets iespējams sastādīts, neparedzot nepieciešamo algu izmaksai gada pēdējiem mēnešiem. Iespējams, ka tāda situācija bija, bet nu, es nezinu, vismaz tajā vēstulē, kas no ministra puses tā pretenzija nav atskaņota. Un nu, mēs gada griezumā nu, mēģinām šo situāciju labot. Tomēr kopumā Bartaševičs viņam veltītos pārmetumus noraidīja, vērtējot, ka pret viņu uzsākta nomelnošanas kampaņa. Tas ir tikai kādam izdevīgas interpretācijas un pieņēmumi. Nu, vismaz es to tāda veida uztveru. Atstādināšanas gadījumā Bartaševičs gatavs tiesāties. Līdz tam vēl varam no viņa 5 dienu laikā sagaida paskaidrojumu par sprindžu, ka pēstici virzītā Inga Bērziņa lēmumu plāno pieņemt pēc Bartaševiča atbildes saņemšanas. Tas tā, kas ir izskanējis mēdījos, un tas, ko ir pats lasījis un dzirdējis no kolēģiem, manuprāt, šāda rīcība nav pieņemama, un visticamāk, ka Rēzeknes mērķis ir atlaižams no amata, bet, lai pateikt tieši, man noteikti jāiepazīstās vairāk ir dokumentiem. Māris Sprinčuks gan vēl bilda, ka neizslēdz iespēju, būs jāiesaistās arī Saimai. Ja finanšu stabilizācija nesekmēsies, būs jāvērtē nu jau visas Rēzeknes domes atbildība. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.